Šis ir pieci. Homo Ecos. Raidījums par dabai draudzīgu dzīvesveidu kopā ar Latvijas Vides aizsardzības fondu. Latvija ir viena no retajām valstīm Eiropā, kurās saglabājušies purvi. Tajos esošie biotopi ir ar prioritāro aizsardzības pakāpi Eiropas Savienībā. Mūsu purvos sastopamas daudz ārkārtīgi retu augu un arī putnu sugas. Kamēr Eiropā par mums priecājas, tikmēr paši šo savu bagātību īsti vēl nenovērtējam. Svarīgi ir zināt, ka mitrājiem ir liela nozīme palūdeņu uztveršanā, jo purvi ir kā sūkļi, kas nokrišņu ūdeņus uzkrāj un ļauj tiem aizplūst palēnām. Nosusinātajās teritorijās tas nenotiek, jo caur izraktajiem grāviem ūdens noplūst ārkārtīgi strauji un tādēļ var radīt plūdu draudus. Vēl viens būtisks iegūms no purviem ir tur atrodamās dabas veltes – dzērvenes, lācenes, sēnes, reizumis arī makšķerniekiem purva ezeros ir kāds loms. Eiropas Savienībā ir izveidotas īpašas programmas, kas palīdz aizsargāt un atjaunot purvus. Viens no šādas programmas projektiem ir prioritāro mitrāju biotopa aizsardzība un atjaunošana Latvijā, kas tiks īstenots Slīteres Nacionālā parka teritorijā esošajā Bažu purvā. Mūsu uzdevums ir veicināt vislabāk, labvēlīgāko augstā purva augu attīstību. Neplānojam absolūti it neko apludināt, bet faktiski ūdeni saglabāt tur, kur viņam ir dabiski jābūt. Tāpat pētniece norāda, ka biežākais iemesls plūdu riskiem ir tieši nepārdomātas meliorācijas sistēmas. Secinājums ir viens – meliorācijas sistēmai nepieciešama rekonstrukcija un pilnveidošana. Pašvaldība plāno nākamgad uzsākt darbu pie novada teritorijas plāna izstrādes, kam vajadzētu atspoguļot iespējamās problēmas, vienlaikus strādājot pie meliorācijas sistēmas sakārtošanas. Projekta mitrāja komanda gatava nākt pētīm pašvaldībai, informēt par monitoringa rezultātiem, saviem aprēķiniem, sniegt konsultācijas, kā arī ierīkot vienu novērošanas staciju tuvāk dzīvojamai zonai, lai saulaicīgi redzētu izmaiņas. Jo, kā dzīst eksperti, monitoringa stacijās jebkādas izmaiņas būs pamanāmas ātrāk, nekā cilvēks redzēs izmaiņas dabā.